Re! Viss ēters ir te! Nākamais stāsts ir par mākslinieci Ilzi Almani. Viņa savu Latvijas Mākslas akadēmijas maģistras diplomu darbu, varbūt palikuši 35 vasaras, radīja akadēmijas gleznotavā pašā jumtkorē. Un darbam bija vajadzīgs plašums un arī sasaiste ar dabu. Akadēmijas atzinīgais novērtējums saņemts, un tagad darbs aizceļo uz Ogres kultūras centra izstādi Ceļojums dabas kultūrā. Stāsta Ilze Strenga. Žēl nav, ir interesanti. Jo bieži ar izstādēm ir, vismaz manā pieredzē, bijis tā, ka arī uzlieku izstāžu zālē, un pēc tam tos īstos skatītājus izstādes satiek kaut kādā dokumentācijā. Mākslinieces Ilzes Almanas darbam varbūt palikušas tikai 35 vasaras, vēja brāzmiņa rada skaņu. Iečaukstas ietinamais papīrs, uz kā darbs gleznots. Darbam pamatā ir mana apziņa par laika ātro plūsmu un par atbildību, par maniem resursiem un par līdz ar to arī tad atbildību par trauslumu. Manās rokās ir liela bagātība, bet tajā pašā laikā tas ir ļoti tāds trausls apjoms, jo ātri to var pazaudēt. Un tāpēc arī materiāls ir tāds ļoti zūdošs. Dabas klātezamība radītajām ir nepieciešama. Lietus un vējš pievieno veseli informācijas slāni. Jāļauj, lai darbs saplūst ar dabu, un papīram ir vēl jāizsūd. Tā ir Ilzes Almanas iecere. Nosaukums ir aizgūts no Forda Coppolas filmas Kaujas zivtiņa, kur Toms Vaits lauka vāra leti un pie sevis saka, tā domājot skaļi, kad esi jauns, tad tu svaidies ar laiku, un vienīgais, kas tev ir laiks. Un tad pamazām tu sāci domāt, man varbūt ir palikuši tikai 35 vasaras. Un padomā par to. Tas nosaukums man likās tas ļoti, tā frāze, varbūt palikuši 35 vasaras, ļoti tāda rosinoša, kas no kura. Darbs sasaucas ar šo vasaru, kad māksliniekiem plāni mainījušies, mākslas procesi norimuši. Ilzes Almanas darbs varbūt palikušas tikai 35 vasaras, aizceļojas uz Ogres kultūras centru. Vairāk mākslinieku kopizstādi ceļojums dabas kultūrā. Ilze Strenga, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.